Labdien, tauta! Šodien es nāku pie jums ar jaunu tipu video. Šodien nu, būs kaut kas jauns, kaut kas fresh, it kā mēs iepriekš to darījām, bet šis būs tāds varbūt pat epizodes, cik pa laikam es papildīšu šādu tipu testus. Testēsim mēs visādu tipu saiti, šoreiz būs spoki. Nākošajā epizodē būs kāds cits tests, angļu varbūt tests, meklēsim arī latviešu tests un tam līdzīgi. Ja jums ir kaut kāds savs tests, ko jūs varbūt esat kaut kur taisījuši, jo agrāk es atceros, man liekas, varēja taisīt kaut kādas šādas lietas. Un ja jūs protat uztaisīt un gribat uztaisīt, tad atsūtiet uz e-pastu aprakstā pašā lejā, tur jābūt e-pastiņam, atsūtiet uz to e-pastu man kaut kādu savu testu, un es varbūt epizodē, future epizodēs uztaisīšu ar skatītājiem. Es nezinu, kur testu izvēlēties, es domāju, rekur, nu, vispareizākais būtu šis, cik daudz zinu par video spēlēm. Viņi ir izveidojis H2O, vakar tas bija, ok, nu labi, redzēsim, kāds būs, nu, like, dislike ir diezgan good, tā kā, domāju, būs labi, nu, pamēģinam. Tad, kur no šīm spēlēm ir vecākā? Nu, trešā, stabila. Kur ir pirmā FPS, pirmās personas spēle? Man liekas, Dooms nebija. A, nē, ok, Maze War, ok, nezināju, es neesmu spēlējis pat Maze War, sorry. Man šeit esmu, bet es neatceros tādu nosaukumu. Kurš no šiem vīriem bija no, es nespēlēju Call of Duty. Es nezinu, kurš bija nodevējis. Nu, šitas? Nē, šitas. Nu, jā, otrais bija domāts. Nu, tas nenosaka, ka es slikts gamers, come on. Kurš no šiem vīriem leģendārais Crash, nu, easy, Crash Bandicoot. Galvenais pretinieks Outlast. Nu, es Outlast arī nespēlējis, nu, fuck. Šitas? Jā, ok, īstījās tāds visbīstamākais no viņiem visiem, es domāju, varēja būt labi. Palaika sporta spēļu frančīze. Tika FIFA? Jū. Divi neoficiālai vajāki pretinieki Stronghold Crusader izvēlēs vienu, es nezinu. Šitās spēles neesmu spēlējis. The Rat? Nu jā. Kaut ko tomēr zin... KAUT KO?! Kā to čo... Tas čoks, kas taisīja, tu H2O, tu afiel, es kaut ko zinu. Ok, es nezināju šitos, jo es neesmu spēlējis ne Call of Duty Modern Warfare 2, es neesmu Maze War spēlējis, man liekas, es neesmu spēlējis, es nezinu, bet kaut ko, es reāli nokļūdījos diem, un tas ir kaut ko, tev vajadz uzrakstīt, man tu labi zini, kaut ko es zinu. Ok, tu laikam esi Mr. Perfectais, kad visi zina. Nākošais tests nāk no Agurs. Viņš rekur raksta atver un izpildi testu, vai tu esi pilnīgi psihopāts. Vai es esmu silnīgs psihopāts? Arī reitings ir okei. Nu, mēs uzzināsim, vai es esmu psihs, jo reizes ir dažreiz bijis, nu, diezgan daudz reizes īpaši spēlē. Bet, nu, psihopāts es neteiktu, ka es esmu. Esmu? Neesmu. Nu, te ir tests, lai mēs to uzzinātu, mēs to arī uzzināsim. Okei, pirmais jautājums. Kā tu ēd maizes sklaipu? Ar rokām plēšu gabaliņus? Kozu? Kozu? Kozu. Okei, sagriežu, te ir žitā, kā viņš nokļūdījās un nepamanīja. Sagriežu gabaliņos, nēstu neuzsu uz citiem. Paga, kožu no klaipa sagriežu gabaliņos, bet te, es tā neēdu vispār, es ēdu sagriestu. Labi, piemēram, sagriežu gabaliņos. Okei. Kā tu skaties uz pretējā dzimuma pārstāvi, ka uz staigājošu objektu, kā uz personu, kur iekāroju, kā uz personu, kur vēlētos izmantot. Parast neiztrāli. Not this time. Not this fucking time. No! No, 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 no! No! No, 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 no! No! Not this fucking time! No fucking way, no fucking way! No fucking way, no fucking way! You made me look a right cunt! Neiztrāli. Dažreiz pat neskatos. Personu, kur vēlos izmantot, oh, yeah. Tā, nu, paras, ne, nu, nu, labi, okei, jē, neitrāli, es, nu, nav man tā, kur es eju, nu, brāvis.
tā nav. Kas notiek tavā galvā? Jūceklis, pineklis, sakārtotība, Rubiks, Kubiks. Es teikšu jūceklis. Dažreiz, nu, nē, pat, plē, nevar nomainīt. Nu jā, labi, nē, nu jūceklis būtu pareizāk, jā. Nu ir kā ir viskādas domas galvā, jūs jau ziniet. Neteikšu, kad neesmu tas, kas teiks, ka o, jā, viss ir pozitīvi, super! Dažreiz notiek, ir slikts dienas, ir labs dienas, kā mums visiem. Tā kā tā, cik ilgi tu uz ielas var vērot citu personu? Ar mirku pietika paskatos, nepaskatos vienu algu. Līdz kamēr pamata pasi nevēršu uzmīcēm personam. Paskatos, nepaskatos vienu algu. Tas būtu pareizāk, jo dažreiz sanāk pasīties, dažreiz ir pilnībā peh. Ja tev nejauši pieskars pretējā dzimuma personu, tu uzbudinies. Uzbudinies. Noskuries. Kas ir noskuries? Ir tāds vārds noskuries? Ieraksiet komentārā, ir tāds vārds noskuries, es nezinu, ko tas nozīmē. Okay. Izrāda neitrāls sajūts, ļoti centies izvairīties no saskaršanās ar citām personām. Izrāda neitrāls sajūts. Pasmaidītāji, ja es vai kaut kas pasītos un visu čilā. Bet, nu, neitrāli tas jau stil ir. Kāds seši personu te uzzināt, tu izlaicies, ka nedzinu, ka nevienas esi turnāli un skatīt, kurš ir personāls. Sāc raustīties un tev sāk tecēt ciekals no mūtas. Es ticamāk šitas, nu, nē, iesaistis. Nu, jā, es uzrunu, ja man uzrunāju, es it kā runāju pretī, nav man pofīgi ir. Atkarībā kāda saruna, ja tā ir kaut kāda paliek weird saruna, tad es izvairos. Ko tu mēs darīt? Vēlos vakaros, kad paliek... Ko tu mēs darīt? Ko tu mēdz darīt? Ok, es nezinu, kur, kāpēc tu nepārlasi, ko tu raksti, bet ok. Skatos pieaugušo filmu, sajārās talkot sveši cilvēks, ēdu čiloju. Nu, čiloju, it kā videospēles uzspēlē. Čilin. Vai tu uzskati, ka es garīgi vesels cilvēks? Ļuba, jā, nē, es sauc, to cenšos ir strīdīgs. Nu, es nezinu. Es teiktu, ka man ir savu kaut garīgās lietas, kas man traucē, bet es nezinu, es neesmu gājis pie ārsta, lai uzzinātu, vai man ir, vai es garīgi vesels vai nē. Kā man liekas, nu, es teiktu, ka jā. Bet strīdīgs, varbūt kādam es neesmu. Labi, es nospēju, jā, fuck it, es jā esmu. Cik gados tu sāki? 50 gados šogad 5 apelsīnas sāku. Sāku ko? Loģiski, what the fuck? Kāda ir tev izteiktākā īpašība? Neatlaidība, asprātība, optimisti, drosme. Es teiktu, ka laikam, kad asprātība, I guess, humors man ir okay. Nu kā kuram, protams, humors, varbūt kāda mans humors ir miskasti, bet nu man tā liekas. Kā tu novērsi satraukumu? Bļaujot? Aiztiekot lietas, elpoju dziļi, es nesatraucos. Aiztiekot lietas, I guess. Tad es bļauju, nebļauju, ja dziļi es baigi neelpoju arī. Satraucos es dažreiz visiem gadās. Vai tas bijis pie psihologa vai psihoterapeita? Jā, nevar būt. Ir bijis doma es ja godīgi gribētu aiziet, bet ir iemesli, bet neesmu bijis. Pareizāk. Vai tev mulsina, ka šajā tesē ir tieši 13 jautājumi? Nē, pilnībā pihpah poh peh. Ok, tu esi pilnīgi normāls. Es esmu pilnīgi normāls! Jā. Kāds bija vēl? Man ir kaut kāds mazīgs psihologs, bet vēl nav izlauzies. Ok. Pēdējais nāk no Esteres Lauras. Te rāda pilnu? Estera Laura Silu. Es neredzu visu pilnu. Žēl, ka nerāda, nu, bet neko darīt. Viņa uztaisīja testu ar nosaukumu kāds koks tu esi. Man vienmēr gribēja zināt, kāds es koks esmu. Kurš no šiem dzīvniekiem tev patīk vislabāk? Zaķis, vilks, suns. Suns. Es nezinu, es domāju, suns, jo viņš vismierīgākais un tam līdzīgi visdraudzīgākais. Nē, nu moši, ka arī zaķītis ir draudzīgs diezgan. Un vilks varbūt arī kāds draudzīgs ir, bet nu es uzsēšu sunītim, kaut man nav sunīts. Ar ko tu visbiežāk pārvērties ar kaimiņu brāli spēdu ar auto? Nu, autotransportu, ja sabiedrisko transportu tā kā ar auto nosacīt būtu, bet nu jā, nu ar auto, jo tas autobus ir autotransports, nu tā kā ar autobusu. Kas tev vislabāk ar šo dārzeņu, augļi, zaļumi un tā tālāk, gaļas ēdieni, viss. Viss? Nu, man ir brokoļi īsti negaršo, nu. Labi, ok, es teikšu gaļas ēdieni, būs būs iecienītāks. Kur atrodas visvairāk turis apmeklētas diškokas rozes, slip. Oh my god, es reāli nezinu.
Es reāli nezinu, skatītāji, sorry. Es tādas lietas nezinu, to es būs, Es nezinu. Es gribu zināt, kāds koks esmu, bet es neesmu koka eksperts. Es minēšu, es teikšu, kad... Tu raidā. Woo! We did it! Es zināju vienkārši uz jūkoju. Nē, es nezināju. Vai tu varētu visu dienu nekustīgi nosēt vai nosēdēt? Jā, ja man par to samaksāt, es tāpat to nedrītu, protams. Vai tev patik šis tests? Bija okay, jā. Es esmu Ozols, protams, jo es pitoju tās rīmas un vistuvākais, kas es varētu būt, ir Ozols. Jo Ozols arī noteikti pildīs šo testu, un viņš dabūja Ozols paļu bomu, es lieku. Tas tā, nu tas visi reperi, kas pilda, šo dabūs Ozols, tā kā, jā, nu tas loģiski, ka es esmu Ozols. Un jā, tas bija pirmais video, ja tev patik! Tu zini, nospied to like pogu, nospied, protams, share pogu, ja tu vari nošēro parādu citiem šo video. Un, protams, arī abonē šo kanālu, kā saka, mēģinam iet uz priekšu augt un censties tagad aktīvāk likt video. Tādēļ, kā saka, piesabo un būs ar mums un tamlīdzīgi šīs epizodes redzēs un arī citas epizodes, kas ir kanālā. Tā kā, jā, labi, tiekamies nākošajā video. Pagaidām visiem, peace!